Kredītmaksājumi paliek dārgāki un valsts sola nākt palīgā. Šodien Saeimas budžeta komisija, neraugoties uz banku sektora iebildēm, atbalstīja ieceri par 50% atlaides piemērošanu hipotekāro kredītu konsolidētajām procentu likmēm uz vienu gadu. Atbalsts attiektos uz tiem kredītņēmējiem, kuriem maksimālā kredīta atlikuma summa nav lielāka par 250 tūkstošiem eiro. Papildus tam premjere paziņoja, ka viena Komercbanka pati piedāvājusi 1% atlaidi kredīt procentu maksājumiem zināmā laika periodā. Tā ir Citadele, Latvijas televīzijai apstiprināja bankas pārstāve, uzsverot, ka vēl notiek dialogs ar valdības pārstāvjiem, lai panāktu vispiemērotāko risinājumu. Es gribētu redzēt lielāku pretīmnākšanu no pārējām bankām. Pretējā gadījumā es domāju, ka tas, kas šobrīd tiek diskutēts Saeimā, Saeimas budžeta komisijā, sabiedrībā, valdībā, tad tas būs lielā mērā arī paša banku sektora neatsaucības radīts rezultāts un nebūs tad arī pārāk daudz par ko žēloties. Tā kā es te ceru, ka tas darbs turpināsies. Uz kredīti iestādēm, kas labprātīgi nāks pretī saviem klientiem, topošās likuma prasības varētu neattiecināt, teica premjere. Latvijas bankas dati liecina, ka pat labam 13% kredītņēmēji, kas ņēmuši aizdevumu mājokļa iegādēji, maksājumi ir kļuvuši nepanesami. Ir iecere, kā viņiem palīdzēt. Un vēl strādāšot pie tā, lai iedzīvotājiem būtu vieglāk mainīt banku. Papildus tam mēs esam arī budžetā paredzējuši Altuma programmai tādu garantijas maksājumu tām fiziskajām personām, kurām varētu vispār rasties grūtības samaksāt kredītu procentu, neļaujot viņiem zaudēt mājokli. Mēs arī esam izveidojuši un es vadīšu tādu darba grupu, kurā mēs piedāvāsim risinājumu, lai klienti varētu vieglāk pārvietoties no vienas bankas uz otru. Bankas brīdina par tiesu darbiem, ja Latvijā iegrožos kredītu procentu maksājumus. Tās jau individuāli risinot problēmas ar mājokļu kredītiem. Manuprāt, kā jūs minēju, atbalsts būtu sniedzams, bet mērķētā veidā tiem, kam tiešām šī procentu kredītu maksājuma nasta ir kļuvusi nepanesama. Manuprāt, esošais regulējums visticamāk tiks apstrīdāts tiesā, un tur ir, kā juristi saka, diezgan liela varbūtība, ka arī tiks tiesā attiesāts. Mēs noteikti atbalstam, ka atbalsts ir jāsniedz, bet šeit iet runa par instrumentu izvēli. Kredītu procentu likmes Latvijā un Baltijas valstīs kopumā jau ilgstoši ir bijušas starp augstākajām eirozonā, teju visos kreditēšanas segmentos, secināts Latvijas Bankas jaunākajā finanšu pieejamības pārskatā. Arvien smagāk uz kredītņēmēju pleciem gulst arī Euribor likmes pieaugums. Vita Anstra, Tigors Tāds, Latvijas televīzija.